Bet ar šodienu Latvijas ārstu biedrība sāk akciju saprast un atbalstīt, lai pievērstu uzmanību tam, cik svarīga labam veselības aprūpes procesa rezultātam ir komunikācija starp medicīnas darbinieku un pacientu. Tāpēc akcijas laikā pacientus un medicīnas darbiniekus aicinās dalīties ar pozitīvo pieredzi, kad viņi jūtušies saprasti un atbalstīti. Un tieši tas iespējams palīdzēs panākt efektīvāku atveseļošanos. Uz interviju mums pievienojusies Latvijas ārstu biedrības vadītāja Ilze Aizsilniece. Labrīt. Labrīt. Pirms gan mēs runājam par šo komunikāciju. Ieskicēt nedaudz lūdzu par veselības ministrijas centieniem samazināt zāļu cenas, jo ministrs pirms vairākiem mēnešiem iezīmēja uzcenojumu mehānismu, tātad noteikti kā vienotu, daudz saruna ir bijis jau nozarē līdz šim, bet vai konkrētas darbības arī ir kādas šobrīd novērojamas? Es domāju, ka ir novērojums, ir diskusijas, protams, ir arī bažas veselības aprūpes sektorā, gan tiem, kas piegādā zāles, gan nodrošina, teiksim, aptieku darbību, jo tas ir skaidrs, protams, visi baidās, ka var samazināties ieņēmumi, jo cilvēkiem algas jāmaksā un konkurence ir liela, lai piesaistītu jaunus speciālistus šajā nozarē. Teikšu, tiešām, nu, farmaceitiskajā nozarē. Bet es domāju, ka tās sarunas ir diezgan veiksmīgas, viņas ir arī konstruktīvas. Es domāju, ka no visām pusēm mums ir jāsaprot, ka mums tomēr arī jāatbalsta ir viena no ekonomikas nozarēm Latvijā. Un es domāju, ka pirmais pozitīvā jau tāda iezīme bija šajā sarunu ceļa laikā, bija, ka bija šī ideja 5% kompensēt visām receptūras zālēm. Bet tas būtu milzīgs apgrūtinājums gan farmaceitiem, gan ārstiem, gan pacientiem. Un tie 5% jau patiesībā, ko nu, kompensētu valsts par jebkuru izrakstīto medikamentu, nu, tas neko daudz finansiāli nepalīdzētu pacientiem. Bet tas sloks, kas rastos, lai jebkuru recepti, teiksim tā, atprečot aptiekā, būtu ļoti liels. Un ministrija to saprat, es domāju, ka nu, satraukums ir nozarē par to, kas tad kādu būs šie te lēmumi. Bet skaidrs ir arī tas, ka ja būs pārobežu recepts un mūsu pacienti ar kompensējumā zāles varēs iegādāties arī Igaunijā un Lietuvā, mums ir jādomā, kā tās cenas padarīt līdzīgas visās trīs Baltijas valstīs. Nu jā, tas jautājums droši vien, kas prasa vēl pietiekam daudz gan sarunu, gan salāgošanu, bet nu, jā, nu, tie aprēķini, protams, šis tas izskan 15-20, cik procenti varbūt lētāks, kāds zāles varētu kļūt, bet nu, īsti nesot, kā es saprotu, arī no pašas ministrijas nav jau tāda aprēķina, ka tas ir ar garantiju, un līdz ar to, ko īsti gaidīt. Nu, jā, kā, es domāju, vairāk sagaidīt. Kad ir, nu, tur no sākuma pirms pieņemt kaut kādas lēmumus, ir vajadzīga modelēšana, arī tāda finansiāla analīze, jo jāsaprot arī tas, ka mums tās cenu atšķirības ir, tāpēc, ka mums ir lielāks PVN uz medikamentiem Latvijā, kā arī, nu, tie nodokļi, ko uzcenojam mēs... princips arī. Jā, uzcenojam princips, bet tur milzīga atšķirība nav. Tā kā, manuprāt, tur būs labs risinājums tā, lai tās cenas pacientiem būtu patīkamākas un mazāk viņiem būtu jātērē no savas kabatas. Par nozari, ja mēs kopumā runājam, kā jūs vispār teikt, kas pašlaik notiek, kadreiz mēs par tādiem ugunsgrēkiem veselības aprūpē runājam, tagad pēc arī dažādiem lēmumiem medpersonāla algu paaugstināšanai un arī pēc, nu, tā kā šobrīd jūtas nozari šī gada sākumā, vai kas tas ir? Dūmošana, gruzdēšana, prieks par nodzēstiem ugunsgrēkiem? Kas... Es domāju, ka nav ne dūmošana, ne gruzdēšana, ir cerība. Ir cerība, jo tas palielinājums veselības aprūpes budžetam šogad ir liels. Es ceru, ka nebūs jāpierāda katra budžeta līnija, ka viņš ir jāpalielina, ka veselības ministrijai tas ļoti apgrūtina darbu, ja viņiem jāpierāda katra 2 miljoni, kas ir vajadzīgi, kā, nu, teiksim, medikamentiem vai bērnu aprūpē vai onkoloģijas aprūpē, jo tur vairāk ir jādomā veselības ministrijā strateģiski, nevis tikai aizstāvoties un pierādot tās nepieciešamības. Un es teikšu, ka, nu, es domāju, ka politiķi ir sapratuši veselības nozares nozīmi Latvijas ekonomikā un tautsaimniecības attīstībā. Par akciju runājot, kas tad šodien tiek uzsākta, kāpēc ir svarīgi runāt par komunikāciju starp ārstu un pacientu, varbūt ir kādas nepilnības līdz šim bijušas, kas tiešām liek pievērsties šai tēmai? Nu, tā nepilnība ir bijusi ļoti lielā pārslodze veselības aprūpē strādājošajiem, gan ārstiem, gan māsām, gan ārstu palīgiem, visiem. Jo tas, nu, teiksim, tā apmaksas nav bijusi tik liela, cilvēki ir strādājuši vairāk nekā vienu slodzi, pēc Latvijas darba likumdošanas tev jāstrādā ir vairākās vietās, lai tev nemaksātu virsstundas. Un cilvēki ir noguruši. Noguris cilvēks ir 6 reizes
jāsaka tā, vairāk var pieļaut kļūdus, un viņš arī viņam nepatīk. Viņam vairs negribās nevienu runāt, viņš ir noguris. To mēs visi zinām, piemēram, ja mēs esam noguruši pēc darba, un tad mūsu bērni niķojās vakarā, mēs esam niknāki nekā tad, ja svētdienas rītā viņi kaut ko mūs izaicina. Bet... Tad tas ir aicinājums pacientiem būt līdzjūtīgiem? Nē, tas ir aicinājums visiem, gan mediķiem, gan pacientiem, saprast to, ka ārstniecības process nav tikai medikamentu nozīmēšana vai operācijas veikšana. Ārstniecības process ir sadarbība, jo galvenais ārstniecības procesā ir pacients. Jebkurš mediķis ir tikai padomdevējs. Un tāpēc mums ir jāsaprot kaut vai tādas elementāras lietas, ko nozīmē sērošana, ko nozīmē sērošanas process. Ja cilvēks uzzina, ka viņam ir ļoti nopietna slimība, viņš sākumā mēģina noliekt, bet pēc tam viņš dusmojās. Viņš dusmojās uz tiem, kas viņam ir šo diagnozi pateikuši. Un mēs kā mediķi to nedrīkstam uztvert personīgi. Mums ir jāsaprot katra cilvēka tā sarežģītā emocionālā situācija. Mums ir vajadzīga pietiekama izglītība. Un tas, ko mēs gribētu pacientiem arī lūgt, ir šos pozitīvos piemērus. Jo parasti mēs runājam tikai par kritisko un par slikto. Bet es domāju, ka cilvēki labāk mācās no labajiem piemēriem. No tā, ka mēs sākam viens otru izprast, ka mēs saprotam pacienta grūtības, ka pēc viņš varbūt dusmojās uz mums. Nu, kāda veida tas varētu būt tas pozitīvais piemērs? Nu, piemēram, ilustrējot. Ilustrējot. Nu, piemēram, par kaut vai par to, kad ir bijusi kāda varbūt situācija, kur ir bijusi izmisums, nu, tāds neticība un izmisums tā veselības aprūpē, bet ir bijis medicīnas darbinieks, kas ir atbalstījis un devis to cerību un virzību, kā pareizāk rīkoties. Jo kādreiz liekas, nu, tā diagnoze ir tāda, tur nekam nav jēga, kur jāskrien jāmeklē, bet, nu, ģimenes ārsts vai ģimenes ārstam ārsta palīgs vai māsiņa vai slimnīcā uzņemšanas nodaļā kāds no strādājošajiem ir iedevis to tos pateicis tos labos vārdus un izstāstījis, kas tad ir jādara, un tas ir mainījis pacienta attieksmi. Motivācija un mudinājums, protams, ir labs un svētīgs, bet vai tas tiek līdz tai saknē, es domāju. Jūs pateicāt, ka tā ārstu pārslodze ir ļoti būtiski pie vainas, nu, ja cilvēkam ir tūkstošiem, es domāju, ģimenes ārstu praksē pacientu, tik un tik minūtes katram, vai speciālistam jāskrien uz citu iestādi turpināt kaut kāds pakalpojums sniegt, vai tad viņš spēja to... Tas tiek līdz saknē, jo... Mēs šajos pēdējos gados un tādī pārslodzē, kas ir bijuši, nu, un trūkumā kopš 2009. Gada, mēs esam nedaudz pazaudējuši to savstarpējo sadarbību. Mums arī varbūt pasaules notikumi ir tā kā pretnostatījuši veselības aprūpu un pacients. Un veselības aprūpē pacients ir centrā. Viņam jābūt centrā. Bet ir vēl viena lieta, ko mēs gribam veicināt ar šo te akciju, ir... To atbildību, ko pacients uzņemās pats, to nepieciešamību zināt par savu veselību, veselības pratību, jo ja ārsts pacientam iesaka kaut ko darīt, un viņš īsti neizprot līdz galam, kāpēc tas ir jādara, nav tās veselības pratības. Tā ir arī nu, tiešām patiesi šķērslis, lai gūtu labos rezultātus. Jo faktiski jau to procesu, ārstniecības procesu, izveic pats pacients. Mediķi ir ap. To viņi atbalsta šajā izveseļošanās procesā cilvēku. Un tas ir tāds sākums, ar kuru mēs gribam mainīt izpratni par komunikāciju, arī no pacienta puses, saprast, ka pēc viņi tā jūtās, ka tas ir pilnīgi normāli, kaut vai sākt runāt par sērošanas procesu, par ko jau stāstīs brīnišķīgā ārsta Liena Sīle pacientiem, jo ir lietas, kas mums ir jāsaprot par sevi, par to, kas notiek veselības aprūpē, par to, kā strādā mūsu ķermenis, un tad veidosies pavisam citu veidu sadarbību un ārstniecību. Šajā komunikācijā, ko no pacientiem tieši sagaida, lai uzreiz arī pēc šīs konsultācijas komunikācijas pateiktu paldies ārstam, kas novērtēts vai kāda anketa kaut kur jāizpild vai kā tas izpaužās? Nē. Tas, uz ko mēs mēģināsim aicināt pacientus, ir, ka arī uz konsultāciju ir jāsagatavojās. Tiemžēl dēļ mūsu pieredzes, kas ir nākusi jau no varbūt padomju laikiem, daudziem cilvēkiem ir nu, tā, zinām, nepatika pret medicīnu. Un nav jēga aiziet un teikt, nu, man tur sāp vai es neko negribu te ar jums runāt, man te vajag papīru. Ir jēga to laiku, ko pavada kopā ar ārstu konsultācijā, izmantot ļoti
nu, tā liederīga un konstruktīva. Un tāpēc ir jēga sagatavoties un padomāt, kas tad ir tie veselības jautājumi, kas mani tomēr uztrauc. Un kā jūs teicāt, sākt ar pašu izziņu, izziņu. Pašu sevi saprašanu, un tad jau var iziet uz sadarbību Jā. Un uz kopējo sadarbību ārstēšanā. Paldies par šo. Noteikti varam atgādināt, ka saprast un atbalstīt LV ir mājaslapa, kurā arī var ielūkoties gan par šo pozitīvo atsauksmi, stāstu sniegšanu un pieredzes apmaiņu, gan arī nu, vēlreiz atgādināt sev par to, kas ir svarīgākais. Veiksmīgai ārstniecībai. Paldies, ka atnācāt šorīt. Paldies jums. Paldies. Paldies.